cilvēkiem un kas nav? Kāpēc? Tad kaut kāda atkal viltus vēstules vai vēstules ir kaut kas cits. Nu, mums te bibliotekā gadās, ka kādreiz kāds neaizver ciet savu draugu profilu, un pēc tam piesēžās nākošais klāt, un tad cits saņem pat ļoti rupjas vēstulītes, un nāk meitenes un raud un apvainojušās, un nesaprot, kas notiek ar draudzenēm vai ne. Ir bijis arī tā, ka atcerpējām kādu Skype, un, piemēram, Skype arī, kad apstāv kā cits no otru. Jā. Nu jā, un mēs arī tāpēc bibliotekā liekam vienmēr pierakstīties, ja, tiem, kas nāk pie interneta, lai mēs tomēr varam paskatīties, kas pie mums ir bijis, jo tad, ja nāk šīs te rupjās vēstules, un kādreiz ir tā, ka draudzenes tiešām vienu uz otru apvainojušās, nevar saprast, kas pēkšņi notiek, kāpēc tādas rupjības draudzenes sūta. Bet viņi vienkārši aiz neuzmanības ir atstājusi vaļā savu draugu profilu vai Skype, un nākošais, kas piesēdies, un esam arī tādas pie rokas noķēruši un sūtījuši projām. Nu, mums pa laimi te tā konkrēti laikam nav bijuši tāda smagā gadījuma, bet nu, vispār ir jāpadomā. Nu jā.